Lai arī ārā valdas vēlme, Augšdaugavas novada Demenes pagasta iedzīvotāji sanāk uz vingrošanas nodarbību. Fitnesa nodarbības šeit norisinās Eiropas sociālā fonda projekta gaitā. Projekta pasākumi vietējās sabiedrības veselības veicināšanai un slimību profilaksei Daugavpils novadā realizāciju 2017. Gadā uzsāka Daugavpils novada pašvaldība un pašlaik turpina Augšdaugavas novada pašvaldība. Projekts paredz dažādus pasākumus, kas ir domāti, lai tā kā veicinātu cilvēku izpratni par veselīgu dzīvesveidu, lai radītu pieejamu šos te pakalpojumus un lai vairāk cilvēki aizdomātos par to, kā dzīvot veselīgāk, kā varbūt piedomāt par tām lietām, lai mūsu tā kā veselība būtu stiprāka, respektīvi dažādi pasākumi slimību profilaksei. Dalība šajā projektā, šāda veida projektā, vai tā jums ir pirmā, vai varbūt jau ir bijuši kādi citi? Nē, bijuši kādreiz citi, arī ar Jutu, kopā ar Jutu mums bija projekts, bet šis projekts bija mana zale. Es esmu ļoti priecīga, ka es varu piedalīties šajā projektā. Man viss patīk un es ceru, ka vēl būs tādī projekti. Vingrinājumi uzlabo visu garu stāvokli, mentālo veselību, veselību kopumā, arī figūru, arī stiprina muskuļus. Epidemiologiskās situācijas dēļ daudzus projekta pasākumus īstenot neizdevās, saka projektu koordinātore. Taču tagad mīkstinoties ierobežojumiem, sporta nodarbības pakāpeniski tiek atsāktas. Esam priecīgi, ka atsaucas un, ja varbūt pirmajā nodarbībā visi tā bailīgi, tramīgi un nedroši bija, tad ar katru nodarbību mēs redzam, ka cilvēku interesi palielinās, arī šita reklāma no mutes mutē un tad cilvēki sāk nākt un mēs esam sākuši šo te darīt Demenes pagastā, Silnes pagastā sievietes piesaistās jogas nodarbībās, Višķu pagastā mums vingro mazāki bērni, pirmskolas vecuma bērni un Kalupē arī ir fitnesa nodarbības. Paralēli fiziskajām nodarbībām projekta gaitā tiek rīkotas arī lekcijas un semināri, kas norisinās tiešsaistē. Runājot par formātiem, kādos notiek aktivitātes un lekcijas, projekta koordinātore uzsver, ka ārā nodarbības vairāk piesaista iedzīvotāju uzmanību. Savukārt tiešsaistes formāts ļauj piesaistīt dažādus speciālistus arī no Rīgas un citām attālākām Latvijas pilsētām. Mēs dalībniekus varam iesaistīt tā kā, nu, plašāk, viņiem nav speciāli jābrauc. Arī iepriekš viņi apmeklēja aktīvi, kad klātienē bija, bet tomēr tad tas ir jāparedz ceļš līdz vienalga vai pagastam vai pilsētai, ja teiksim, tas lielāks bija pasākums. Bet tagad viņi esot mājās arī vakarā, tad tas ir vieglāk izdarāms, bet teiksim, 6:00 vakara organizēt pasākumu tiešsaistē ir daudz vieglāk nekā klātienē. Fitnesa nodarbības Demenes pagastā notiek otrdienās un ceturtdienās, un tajās tiek gaidīts ik viens, kas vēlas uzlabot savu fizisko formu un iegūt labu noskaņojumu.